Ratavām ir viens baigais plus. Viņas nav jāstūrē. Opa. Protams, nobremzēt es nevarēju. Aguļam. Oh, super. Maliki, maliki. Par cik man nav jābaidās, ka suņi aizskries, tad es varu mierīgi gulēt ragavās. Un ja es iekatīšu kādā kupanā, tad nu, pa lielam baigi lielā bēda nebūs. Sasisties jau te nevar. Mālači suši. Džī! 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 Džī, tu korā, stop! Džī! Džī! Korā, džī, bingo, labi, aiziet džī! Mālači aiziet! Uhu! Haha! Aiziet, Kora! Aiziet, aiziet! Hop, hop! Welcome, mani! Uhu! No, no! Uhu! Uhu! Vienam! Upe! Super! Labi, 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 labi! Koriņā, mierīgi! Bingo, Riksi! Kora, mierīgi! Kora, taisni, taisni, par tevi, mierīgi! Vienu stūrēt, es tiepēlētu pamatu. O, ideāli. Nu, mīkstas pilventiņas, sēdziņu. Super. Skrienām! Uhu! Ai! Labi! Labi, bingo, Kora, mierīgi! Mierīgi! Mierīgi, Riksi. Labi. Nu ko, neizgāžoties no ragavām, jā pārvietojās uz aizmigot. Lupatiskie vingrinājumi. Ovēr neaizķerties. Nu super, esmu vietā. Vaidīšu sniegu, pilnas ragavas sniegu.